Esiet sveicināti pirmdienā, kad vārda dienas svin Montas, Tinces un Silvas. Īpašs sveiciens vienai Silvai vārda dienā. Šodienai esam sagatavojuši šādus stāstus. Jaunajā Saeimā tomēr nebūs pārstāvēts Talsu novads. 15 domas deputāti pošas uz Dāniju. Mācīties un sevi izzināt var jebkurā vecumā. Un pedvālē akmeņus un labās domas stāda arī valsts prezidents. Vairāki desmit vēlēšanu iecirkņi Latvijā bija nepreizi saskaitījuši vēlētāju balsis. Jaunākie dati liecina, ka Talsu novadam nav cerība uz savējo iekļūšanu Saeimas krēslos. Kad pirmdien parādījās provizoriskie rezultāti par iespējamiem desmitās Saeimas deputātiem, viņu vidū bija arī mūsu puses deputāts Alfons Spēks no Zaļo un Zemnieku savienības. Taču jau drīz pēc tam atklājās neprecizitātes 40 vēlēšanu iecirkņos Latvijā. Ievadot datus datorsistēmā, iespējams darbinieku noguruma dēļ, bija vai nu sajaukti vietām plusu un svītrojumu stabiņi, vai arī nesaskanēja par kādu deputātu kandidātu nodoto balsu kopskaits. Rezultātā mainījās provizoriskie dati par 10. Saeimā ievēlētiem deputātiem, un šobrīd Alfonam Spēkam ir tikai 6. Labākais rezultāts, bet Kurzemes apgabala Zaļiem Zemniekiem Saeimā atvēlētas 5 vietas. Taču deputāta krēslu Spēks varētu ieņemt, ja kāds no kandidātiem iegūst ministra vietu. Tad viņam būs jāatstāj gan Talsu novada domes deputāta krēsls, gan arī SIA Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centra filiālis, Kurzemes lauku konsultāciju birojas vadītāja amats. Parlamentā viņš solēja stāvēt zemnieku intereses un motivēt jauniešus palikt laukos. Oficiālos vēlēšanu rezultātus Centrālā vēlēšanu komisija paziņos 2 nedēļu laikā. Šonedēļ Talsu novada administrācijas ēkā būs neierasts klusums, jo gandrīz visi deputāti dosies pieredzes apmaiņā uz Dāniju. Talsu novada pašvaldības delegācija uz Lēri Dānijā dosies 18 cilvēku sastāvā, lai kopīgi ar dāņu kolēģiem pārunātu dažādus darba jautājumus un noteikti tālākās Talsu novada un Lēres sadarbības vadlīnijas. Brauciens tiek organizēts Ziemeļu un Baltijas valstu pašvaldību pieredzes apmaiņas un kapacitātes celšanas projekta ietvaros, ko finansē Ziemeļu ministru padome. Vizītes programma veidot tā, lai abi puši pašvaldību pārstāvi nevien iegūtu informāciju par notiekošo sadarbības pašvaldībā, bet savstarpēji diskutētu par svarīgiem jautājumiem – izglītību jauniešu aktivitātēm, teritorijas plānošanu un vidas saglabāšanu, informācijas tehnoloģiju pielietošanu pašvaldību darbā, kā arī administratīvu teritoriālās reformas rezultātiem. Pilnīgi visi deputāti tomēr nedosies uz Dāniju, jo domē līdz nedēļas beigām saimniekos 2 mājās palicēji – Ine Jurkeviča un Ainārs Lūks. Mācīties un sevi izzināt nekad nav par vēlu, un to var darīt jebkurā vecumā. Eiropas Savienības pētījuma liecina, ka šajā laikā visvairāk nepieciešams apmācības, kas ceļ cilvēku pašapziņu un attīsta personību. Jaunas zināšanas galvenokārt vēlas apgūt novada pašvaldības darbinieki, kuriem tās nodara turpmākajā ikdienas darbā. Tie pārsvarā ir skolotāji, sociālie un kultūras darbinieki. Tā stāsta Talsu pieaugušo izglītības centra vadītāji. Vienam vajag saprast, kā darbojas organizācija, pareizas vadības spēles noteikumus. Citam tas ir stresa menedžments, stresa vadība, kultūras pasākumu plānošana un organizēšana. Katrā pagasta un pilsētas pārvaldē ir savs pieaugušo izglītības centra koordinators. Šis cilvēks tad arī sniedz informāciju vietējiem iedzīvotājiem par iespējām papildināt savas zināšanas. Arī no uzņēmējdarbības vides ir uzņēmēji, varbūt nelielo uzņēmumu gluži, jā, jo viņi laikam meklē kursus Rīgā, bet darbinieki noteikti un darbinieki ir ļoti ieinteresēti un atsaucīgi un meklē šīs iespējas vēl tie, kas jau ir mācījušies. Lai uzzinātu kaut ko jaunu, nav nekādu vecuma ierobežojumu. Uz apmācībām nāk dažāda vecuma cilvēki, saka Inga Sokolova. Datāru apmācību iziet grib ļoti daudz pensionāru, tikai viņi to nevar izdarīt par samaksu, ja, un bezmaksas iespējas piedāvāt ir visai sarežģīti. Pirmo reizi pieaugušo izglītības centrs sadarbībā ar Nodarbinātības valsts aģentūru piedāvā 6 apmācību programmas strādājošiem. Katrs interesents var pieteikties uz 250 latu kuponu saņemšanu, lai pēc tam apgūtu sev interesējušo apmācības kursu. Var pieteikties jebkurš, kas ir darba attiecībās,
Viens noteikums, ka nedrīkst būt pēdējo 12 mēnešu laikā iegūta jebkāda veida formālā vai neformālā izglītība. Programmas ietvaros tiek piedāvāts apgūt organizāciju, darba plānošanu un vadību, angļu valodas apgūt 3 zināšanu līmeņos un vēl daudz citas programmas. Centra vadītāja apgalvo, ka apmācības lielā mērā ir atkarīgas no paša lektora personības. Tādēļ aicina cilvēkus dot ziņu par sevi interesējušiem pasniedzējiem, lai meklētu iespēju viņus attaicināt arī pie mums uz talsiem. Dace Mieriņu, Sanita Liepiņa, Mārķis Šēners, Talsu televīzija. Kad es vēl biju mamītes puncītī, tad mana mamma šeit nāca uz šūplīs notarbībām. Tad es piedzimu un jau 3 mēnešos kopā ar mammu nāca uz bēbīšu skoliņu. Ai, kā man tur patika! Ripinājos lielās bumbas, rotaļājos bumbiņbesenā. Klausījos un vēroju, kā mammas dzied dziesmiņas un priecājas par mums. Tagad jau esmu jau liela. Brīnumiņā jau nāku 7. gadiņu. Šeit dziedu, mācot spēlēt klavieres. Man jau te iemācīja burtiņas, cipariņas. Un skolētājs te ir tik foršas. Man te ļoti, ļoti patīk. Un vēl. Šeit esmu iepazīnis Dieviņu. Nāc arī tu uz brīnumiņa skoliņu. Simts mīnus 37. Tik gadu vakar palika māksliniekam Ojāram Feldbergam. Daži viņa performanci sauc par trakām, citi abrīnotu originalitāti. No 10:00 rītā līdz pat 10:00 vakarā viena pēc otras labās domas un ilgas tika dēstītas kartupeļu laukām. Turklāt runā, ka stādot tik maģiskā datumā, tās noteikti piepildās. Citās dienās stādot nepiepildās? Tas ir atkarīgs no paša stādītāja. Katrs stādītājs iestāda sevi arī kādu vēstījumu vai vēlēšanos, bet es nezinu, vai tas piepildās, jo tam jāpaliek kā noslēpumam, jo tikko viņš tiek izpausts, viņš arī nepiepildās. Daļa no Ojāra Feldberga paša stādītājiem vēlmēm jau piepildījušās. Par dažām viņš vēl cer ilgojas un sapņojumi. Mākslinieka stādītie akmeņi briest arī citvietu pasaulē. Pēdējais iestādīts nu pat Zviedrijā. Ureinu, dušantīguš devš, navriš gato amort, i buškams un devš, ka vensak un nosku. Skanot portugāļu dzejai un klātesot Portugāles vēstniekam Latvijā, zem ugunskultūras tika stādīts īpašs akmens. Pēc tam uguns liesmas norietēja gluži kā saule okeānā Cabo de Roca. Tā ir vieta Portugālē kā Eiropas galējais rietumu punkts. Un šajā vietā es iestādīju akmeni no Latvijas un savukārt no turienes es paņēmu arī akmeni, kur šodien iestādīju šeit. Tikai vakar maģiskajā datumā viesi varēja saņemt īpašu sertifikātu, kas apliecina akmeņu stādīšanu Pedvals eksperimentālajā laukā. Iepriekš nebija dzirdējis, kad akmeni var iestādīt, vai nu, kad kaut kāda tam ir tā doma. Nu, varbūt, nezinu, palīdzēs motivēt kaut kādiem lieliem mērķiem nākotnē. Kā jūs tagad kopsiet savu akmeni? Atcerēšos viņu katru vakaru un katru rītu. Ulētējot un atceroties, ka šeit iestādījām. Būs jau jābrauc apraudzīt, kā aug un kas veidojās. Un es domāju, ka būs labi cilvēki, kas arī apkops. Reizē ar akmeni valsts prezidents zemē dēstīja arī no Jūrmalas vestus mazus kastanīšus, lai katrai sēklē būtu savs ceļš. Viens redzamais, viens neredzamais. Valsts prezidents atzīst, ka Pedvālē gribējis nokļūt jau sen, bet līdz tam vedis garš ceļš. Šī ir īpaša vieta, kur ir izteikta harmonija starp dabu, cilvēkiem un domām. Ir ceļš, ko daudz cilvēku īstenībā nekad nenoiet. Lai gan katram piedzimstot ir lemts sākt iet šo ceļu. Un Ojārs Feldbergs viens no tiem, kas viņi ir nogājis. Un
Tieši tāpēc cilvēki brauc šeit, meklēt to, ko viņš ir atradis. Akmeņu stādīšana Pedvalē notiek ne pirmo gadu. Dažam labam pat izveidota sava vaga, bet pirmo reizi dombiedu grupiņa aizsāka akmens sēšanu, lai nākamgad sēkla pietiktu vēl vairāk cilvēkiem. Tie ir gan akmeņi no Ventas un pie Ventas visā Ventspils tā kā apkārtnē, kas savākti. Tas datums 10-10-10 palīdzēja saukšanā? Nu, jācer, ka tas būs tiešām 10 kubā. Nu, tā vairāk nekā pirms tam. Es domāju, ka tam skaitlim nav nekādas tādas īpašas tādas nozīmes šodien, bet, nu, protams, interesants datums ir. Vajadzētu tādu bildi uzņemt šodien, un tad būtu interesanti parādīt mazbērniem, ka 10. gada 10. tur oktobrī tad iestādīts akmeņi. Maģiskajā datumā un Ojāra Feldberga dzimšanas dienā noslēgusies arī šī gada Pedvales mākslas sezona. Taču radošie darbi ar to nebeidzas. Tie turpinās, lai pavasarī atgrieztos ar jauno sezonu, kam dots nosaukums akmens.telpa. Sanita Liepiņa, Kaspars Zvirgziņš, Talsu televīzija. Mums bija prieks būt ar jums kopā. Gaidīsim jūs pie televizora ekrāniem atkal trešdien. Ar jums kopā Talsu TV un Sigita Petrēvica.